Jānoš Kurši. Kā vienmēr sīvs pretinieks. Šodien iztrūka mums līderi. Ļoti labi pirmo periodu nospēlējām. Gaidījām varbūt tiešām lielāku pretestību jau no pirmās minūtes. Bet nu, gala rezultāts tomēr acīm redzams. Tāpēc tik daudz spēlētāju iztrūkuši? Tāpēc, ko vajadzēja ierasties? Aktīva gripas sezona. Tur arī tā sāls. Kas bija tas klupšanas akmens pēc pirmā perioda, kad sāk akmens dalties netarī virziedā? Es uzskatu, ka mēs galvās ielikām, ka mēs esam tiešām līdzvērtīgi. Tā kā mazāk respektējām viņus aizsardzībā, sākām izlaist kaut kādas līnijas, diagonālis. Un tās tie vārti arī sāka kristiekšā. Mārtiņš Krūms, lūdzu, jūs vērtējums par šodienas maču? Nu, tā kā mums bija noteikti arī šīs nedēļas nogalē divi mači. Rītdien mums ir paredzēta spēle ar Pārgauju. Protams, runājām par to, ka jāspēlē maksimāli atdevu šajā spēlē, bet nu, visas spēles gaitā laikam jau tomēr mēs vairāk vai mazāk arī piedomājām, lai esam arī ar 100% gatavību priekš rītdienas spēles. Un bijām arī, tas uzdevums arī nebija spēlēt pa visu laukumu aktīvi, agresīvi un centāmies arī būt pietiekami kompakti arī savā laukuma pusē. Pirmajā trešdaļā bijām pietiekam zemu, nedevām daudz iespēju sogrēju un paši bijām ar lielu bumbas kontroli. Tad noteikti uz otro trešdaļu gribējām mazliet vairāk uztaisīt spiedienu ogars laukuma daļā. Un, protams, arī ar to mēs arī panācām jā, tādu mazu lūzumu un atvērām mazliet vairāk stepīšu vārtus un bumbas krit vairāk iekšā, bet ar to aktīvo darbību arī bija viens liels mīnus, ka mēs diezgan daudz arī iekritām pašu savā aizsardzības zonā un divi bulīši vienā trešdaļā, jā, pret nosacīti, kā saka, tabulas apakšgalu komandu, protams, mēs nevērtējam tādā veidā to, bet noteikti pret jebkuru pretinieku. Vienā trešdaļā divi soda metienu uz mūsu vārtiem, tas ir par daudz un tāpat tās arī pāris noraidījumi bija diezgan nevajadzīgi skrienot atpakaļ, ķerot ogras pretuzbrukums. Ja, nu tad trešajā arī mēs noteikti piedomājām mazliet atkal pie kompaktākas aizsardzības, zemākas aizsardzības. Un nu, centāmies to autobusu uzlaust, kā vien varējām. Un bija grūti, pašaizliedzīgi ogra spēlēja, ja, bet nu, beigās laikam arī ogrei nolaidās rokas, ka tās bumbas sāk krist iekšā un spēles beigām arī tas rezultāts nu, bija pietiekami arī pieklājīgs. Lai gan spēles gaitā bija diezgan grūti arī atrast tos rezultīvos metienus. Lai pirmā trešdaļa nebija drusku par lēnu, līdz ar to ogrei bija vieglāk varbūt tikt galā ar jums? Es domāju, ka visa spēle bija pietiekami lēna. Es domāju, ka šī spēle, nu, ja tā godīgi jāsaka, bija lēnākā šīs sezonas gaitā. Arī, teiksim, nu, protams, es saku, ir divas spēles nedēļas nogalē, nu, gribot vai negribot, tad varbūt pat mazliet taupies uz to otro spēli, skatoties arī no tabulas viedokļa, bet nu, tāds uzdevums arī gluži nebija, ja, ka tur gandrīz vai stāvēt aizsardzības zonā, nebūt aktīviem, ja, protams, gribējām arī būt aktīvi, bet ja tu ar to aktivitāti vairāk iekrīt nekā iegūst, tad labāk ir tiešām tā kompakta aizsardzība un veidot savus uzbrukumus, tad, kad mēs esam jau noķēruši to tās bumbas viduszonā, nevis kaut kur savā zonā, kad ir ogra bīstam uzbrukus uz mūsu vārtiem. Ja? Tā kā trīs punkti ir izcīnīti un tas ir galvenais, arī nekādi disciplinārie pārkāpumi nav bijuši, ja? Kas mums ar ogri ir arī diezgan bieži redzēti. Ja? Tā kā tas arī mums noteikti bija viens no uzdevumiem nedabūt kādu plāksteri un saglabāt visu sastāvu arī uz rītdienas maču. Lai gan bija daudz noraidījumu un bulīši, tā no malas, man liekas, ka nešķiet, ka rupja spēle būtu šodien. Jā, prieks, ka esam uzlabojuši savas attiecības no pagājušā gada. Jā, noteikti. Es domāju, ka rupja spēle noteikti nebija tur vairāk vai mazāk. Tas bija tādi tehniski elementi, kur tu nokavēji, kur ir kādi sitieni pa nūjām vai kaut kādas tādas lietas. Es domāju, par agresivitāti vai rupībām noteikti šajā spēlē mēs vispār nevarējām runāt. Iespējams, arī ogrei bija ģērtoja atmiņas par Ingari Jansona labajām attiecībām ar Januševski. Ja? Un šodien arī trāpījās abi un viens otram pat padeva roku, tā kā viss kārtībā laikam. Bet Liepājnieku trenerim tomēr komunikācijas spēles tiesnešiem bija vienbrīd.
Tas jau ir labi, ar viņiem ir jāparunā, jāpajautā, kā jūtās laukumā un teiksim, jāuzlabo garstāvoklis, tā kā viņiem arī. Un viņiem jau ir jāpamana arī, ka mēs šodien esam atnākuši, tā kā es domāju, ka tādā ziņā visam ir jābūt līmenī un tā līknīte ir jāievēro vienmēr.